Es šobrīd atrodos Rīgas pasažieru stacijas vagonu parkā. Un vienreiz jau es pa vagonu parku stāstīju, bet šoreiz mans stāstījums ir daudz koncentrētāks un koncentrējas tieši uz to vilcienu, kas man aiz muguras ir redzams. Nu, varbūt ne tieši uz šo vilcienu, bet šo vilcienu šodien tāpēc, ka tas ir atkal vilciens no Viļņas. Un vēsture, pasažieru pārvadājuma vēsture starp Latviju un Lietuvu ir, protams, tikpat gara vai tikpat sena kā pats dzelzceļš. Proti jau 1862. Gadā, kad tika pabeigtas Sanktpēterburgas Varšavas dzelzceļa maģistrāle, kuras viena daļa arī iet caur Latvijas teritoriju, tad, protams, arī uzsākās pirmie pārvadājumi starp Latviju un Lietuvu, nu toreiz vēl Cariskās impērijas robežās, ja tā varētu teikt, jurisdikcijā. Līdz Pirmajam pasaules karam tika attīstīti vēl vairāk maršruti, kas savienoja Latvijas un Lietuvas pilsētas, bet pēc Pirmā pasaules kara, kad tās atkal bija no jauna bija neatkarīgas valstis, tad bija jāsāk viss no sākuma. Tāpēc, kad vecās iestrādes nedarbojās un arī attiecības starp jaunajām valstīm nemaz tik sākumā gludas nebija. Bija robeža līnija jautājums diezgan aktuāls un pirmajā neatkarības gadā, faktiski to varētu teikt par 1919. Un par 1920. Gadu, tādas īstas pasažieru satiksmes regulāras starp Latviju un Lietuvu nebija. 2021. Gadā, pateicoties Startautiskajai guļamvagonu sabiedrības iniciatīvai, faktiski tika noorganizēts jau vilciens starp Rīgu un Berlīnu. Tas tad, protams, arī šķērsoja Lietuvas teritoriju, un tādējādi mēs atkal varējām viens pie otru braukt ar vilcieniem. Protams, līdz 1940. Gadam, kad Latviju okupēja Padomju Krievija, tieši pasažieru satiksme ar Lietuvu attīstījās diezgan strauji, un tas galvenokārt bija, protams, uz starptautiski tālāku vilcienu rēķini, kā piemēram pēc vilciens uz Viļņu, atsevišķu vagonu mums bija ne tikai vilciens uz Berlīne, bet atsevišķu vagonu uz Ostendi, uz Parīzi, un, protams, visi šie vilcieni sastāv kursēja caur Lietuvas teritoriju. Otrā pasaules kara gados situācija, protams, bija atkal savādāka, tur bija cita okupācijas vāra, bet padomju savienības atgriešanās pie vāras 1944. un 1945. Gadā uzlika savu zīmogu šīm te mūsu savstarpējām attiecībām. Proti vilciens no Viļņas uz Rīgu atkal sāka kursēt, faktiski tūlīt pēc kara, bet galvenais pagrieziena punkts bija 1950. Gads, kad gluži tāpat kā šodien sāka starp abām mūsu galvaspilsētām kursēt tieši dīzeļvilcieni, nevis kā atsevišķi vagoni, kurus vilka vai nu tvaika lokomotīva, vai 60. Gados tā bija dīzeļlokomotīva, bet tieši dīzeļvilciens. Un tāpat kā šodien pirmajam dīzeļvilcienam, kas uzsāka kursēt 1950. Gada martā, bija trīs vagoni. Tikai pavadītais laiks ceļā, tur bija mazliet ilgāks pa 8 stundām. Nu, šodien mēs esam sagaidījuši vilcienu, kurš ceļā ir bijis tikai 4 stundas un dažas minūtes. Tā kā, protams, ātrums ir krietni palielinājums, bet princips ir tieši tāds pats kā 1950. Gadā. Līdz padomju okupācijas beigām bija dažādi maršruti, kas savienoja Rīgu ar Viļņu. Bija vilciens uz Kijevu, vilciens uz Odesu, vilciens uz Ļvovu. Tie visi vilcieni arī kursēja cauri Viļņas stacijai, bet bija arī vilciens Rīga-Klaipēda, Rīga-Kaļiņingrada, kas atkal savādāk cauri Lietuvas teritorija. Nu, šīs iespējas padomju savienības varas gados bija diezgan plašas. Pēc 1990. Gada, diemžēl, dzelzceļa satiksme, tieši pasažieru satiksme ar Lietuvu aizvien samazinājās. Un tas kritiskais punkts faktiski pienāca 2004. Gadā, vispirms, kad tika likvidēts vai aizbrauca pēdējais tobrīd Rīgas Viļņas vilciens, pēc tam vēl dažus gadus vilciens kursēja līdz Truskavecai. Un 2018. Gadā daļai tika atjaunota satiksme ar Lietuvu, bet tie bija vilcieni, kas kursēja starp Rīgu un Kijevu.
Nu, šodien, tātad es runāju par 2023. gada 27. decembri, ir priecīgs notikums, jo atkal ir atjaunota regulāra satiksme starp Rīgu un Viļņu, un aiz manis ir redzams šis te diezgan komfortablais dīzeļu vilciens, kas ir izgatavots 2016. Gadā Polijā, un es ļoti ceru, ka tas atgriezīs arī pasažierus, nu, kuriem iepriekš jau nebija tā iespēja būt par pasažieriem, bet vilciens būs pilns, un cik es saprotu, ir jau pieprasīts, un biļetes ir izpirkts uz nākamajām dienām, tā kā, nu, gan jau pēc tam būs iespēja arī nopirkt kādam biļeti un aizbraukt līdz Viļņai un atpakaļ.